Re, viss ēters ir te! Bet pēc svētku brīvdienām, kurās notika arī vairākas smagas autoavārijas, Latvijā trūkst visu grupu asiņu. Tāpēc ārsti aicina atsaukties donorus un ziedot asinis citu dzīvības glābšanai. Rīgas Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas klīnikas vadītājs stāsta, ka svētku laikā ievesti vairāki smagi cietuši pacienti, kuru dzīvības glābšanai nepieciešami lieli asins krājumi. Bijuši arī ļoti smagi pacienti, kuriem ir daudz ribu lūzumi, ir vēdera dobuma traumas, ir nieru traumas, aknu traumas. Un tas vienmēr ir saistīts ar diezgan lielu asiņu zudumu. Un tādēļ arī aicinājums būtu tomēr ziedot asinis cilvēkiem, kas ir guvuši traumas, jo asiņu banka ir patukša un asins pārliešanas traumu guvušiem ir vajadzīgas diezgan lielā apjomā. Tādēļ arī mēs aicinām joprojām ziedot asinis un neatkarīgi no tā, kāda ir asins grupa. Tomēr ne tikai tuviniekiem, cietušo tuviniekiem, arī sociālajos tīklos ir aicinājumi ziedot asinis, bet parasti tas attiecās uz radiem, draugiem, paziņām. Bet šobrīd es domāju, ka no katra potenciāla donora reāli varbūt atkarīga cietušo dzīvību. Jā. Valsts asins donoru centra mājaslapā ir aicinājums ziedot visu grupu asinis un pieejamā informācija liecina, ka izbraukumā rīt dosies arī īpašais autobuss, kas ieradīsies Rīgā Ieriķielā pie lielveikala Domina. Izbraukumos asinis varēs nodot arī Madonā un Valkā, bet piekdien asinis varēs ziedot pie tirdzniecības centra Mols. Latvijā strādā arī pastāvīgās ziedošanas vietas.